Rudens šogad par sevi licis manīt ātrāk kā ierasts. Ielas, parkus un skvērs jau rotā dzeltena raibās nokritušās koku lapas. Tāpēc uzņēmums komunālā pārvalde aicina Ventspilnieks izmantot pašvaldības sniegto atbalstu un piedalīties rudens lapu savākšanas akcijā. Kā arī atsvaidzināt zināšanas par citiem rudenī nozīmīgiem darbiem. Šogad lapu savākšana tiks uzsākt jau no 16. septembra. Kārtība ir tāda, kā līdz šim vienmēr ir bijusi, ja, kad cilvēki ievieto sagrābtās lapas maisos, faktiski šos te maisus noliek pieejamā vietā pie saviem varbūt vārtiņiem, ja, tas varētu būt mājas iebrauktuvēs, ja, un pazvana, painformē, ja, Ventspils pašvaldības iestādē komunālā pārvalde, telefons 636-242-69, ja, sekretāri šos te zvanus reģistrē. Septembra mēnesī pēc informācijas saņemšanas maisi ar lapām tiks aizvesti nedēļas laikā, bet no 1. Oktobra lapu savākšana tiks organizēta kā ierasti divu darba dienu laikā pēc informācijas saņemšanas. Tāpēc piesakot izvešanu svarīgi ir norādīt precīzu adresi vietu, kur maisi ir novietoti. Lūgums un aicinājums ir maisos neievietot zarus, ābolus un citas rudens veltes. Pirmkārt jau šie lapu maisi nu, vairs nav tādā svarā, ja, un arī viņu, kā lai saka, pielietojums, ja, kompostam vairāk nav liederīgs, ja, jo tie jau tālāk, ja pēc tam ir jānogādā kaut kur atkritumos, atkrituma izgāstuvēm, ja. Rudenī pieguļošajās teritorijā būtu vēlams savest kārtībā arī meliorācijas grāvjus, jo intensīva lietas laikā tajos var rasties augsts ūdens līmenis. Problēmas var rasties tad, ja grāvjos būs sakritušas koku lapas vai citi zaļie atkritumi, kas līdz ar to grāvjus var pārpludināt un cietīs jūsu īpašums. Tagad novērots, ja, ka šie lieti ir tādi, kā lai saka, ļoti intensīvi un gāž, kad tautā saka ar spaiņiem, ja, tad tas, protams, veicina meliorācijas sistēmu un grāvi, tādu strauju pieplūdumu. Tad līdz ar to vajadzētu ļoti sekot līdz saviem grāvišiem, kas ir ar privātu mājām, ja, jo bieži vien ir tā, ka vasaras laikā ir šie te grāvīši aizauguši, nav tikuši kopti, vai nu, pienācīgi varbūt kopti, vai arī ir caurtakās izveidojušies kaut kāda aizsērējuma varbūt, ja, īpaši tādīs vietās, kur auga arī augļu koki, tam būtu ļoti īpaši uzmanība jāpievērš. 30. septembrī uzņēmums rīkos informācijas dienu, kur būs iespēja uzzināt vairāk par aktuāliem darbiem, kas jāveic rudenī, kā arī varēs klātienē komunālās pārvaldes darbiniekiem uzdot sev interesējošus jautājumus.